Valmiermuižas pils tornis ir celts 1883. Gadā un ir vienīgā līdz mūsu dienām saglabājusies liecība no šejienas senās kungu mājas. Tā iekšienē fragmentāri ir saglabājušies vēsturiski vērtīgi sienu un griestu dekoratīvie gleznojumi. Un griestu gleznojums ir jāglābi visteidzamāk. Nu, šis ir ļoti pēdējais brīdis. Pēdējais brīdis varbūt bija pirms 10 gadiem, varbūt pirms 15 gadiem, bet nu, ir labi, ka tāds brīdis ir un kad ir... Ir atrastas tā iespēja to paveikt. Divas trešdaļas ir zudušas. Un kad tā viena trešdaļa, kurā brīdī sāks birt pa gabaliņiem, tas tev nav zināt. Tieši tas, ka griestu pārsegums ir kritiskā stāvoklī, lika meklēt metodi, kā šo gleznojumu saglabāt, un tādēļ arī talkā tika aicināts poļu restaurators Bartolomejs Kubjaks, kuram ir pieredze līdzīgu gleznojumu glābšanā. Izvērtējot dažādas tās glābšanas metodas, esam nonākuši pie slēdzienu, kad viss veiksmīgākais variants ir uzmanīgi šo gleznojumu noņemt nost no tās pārsleguma virsmas. Viņš tiek pārnests uz papīru un marlas tādas pagaidu kārtas. Viņš tiek nolikts plauktā un tad uz jaunu pārslegumu viņš tiek atkal pielīmēts. Bet vispirms, lai šo gleznojumu varētu noņemt, tiek izpētīts un fiksēts gluži vai katrs tā milimetrs. Šobrīd mēs ar Ingūnu, mēs taisam izpēti. Mēs visu esam samērījuši, mēs esam uztaisījuši fotofiksāciju, kāda izskatās šobrīd situācija, kāds viņš ir avārijas stāvoklī šis gleznojums. Jo ir arī varbūtība, ka ir kaut kādi zudumi būs, ka mēs ņemsim nost to gleznojumu. Tā vienmēr ir bijis, ka tas ir jāparāds, ka kaut kas var arī zust, un tāpēc ir nepieciešams fotofiksācijas pirms tam, pēc kuriem var pēc tam taisīt arī nepieciešams rekonstrukciju. Šeit mēs varam redzēt to mikroskopu, pietuvinājumā, kā izskatās gleznojums. Šeit mēs redzam pietuvinājumā, mazliet fokusu vajag uz otru pusi. Jā, un tad viņš nofokusējas, ir labi. Bišku atpakaļ. Jā, vēl atpakaļ. Abas restaurators ir Latvijas Mākslas akadēmijas maģistrantūras studentes un atzīst, ka darbs Valmiermuižas tornī ir ļoti vērtīga un jauna pieredze Latvijas restauratoriem. Šī metode var noderēt arī, piemēram, ja ēka ir tik kritiskā stāvoklī, ka tā ir jānojauc, bet noņemot tur esošo vērtīgo zīmējumu vai gleznojumu, to var saglabāt kaut vai muzejā. Bet Valmiermuižā tas atgriezīsies torņa griestos. Ļoti skaists objekts, kas noteikti būtu jāglābj, un ir prieks, ka tagad tas arī tiek darīts. Es šeit gan vairāk esmu kā palīgs un padomdevējs, lai Latvijas restaurātori apgūtu šo metodu, kas var palīdzēt glābt vēsturiski vērtīgus objektus, kas līdzīgi kā šis ir kritiskā situācijā. Šobrīd notiek arī torņa nostiprināšanas darbi, lai te varētu droši uzturēties. Šim nolūkam finansējumu atvēlējusi Burtnieku pašvaldība, bet gleznojuma saglabāšanai līdzekļus piešķīrusi Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde. Ir tā, ka šogad pavasarī mēs iesniedzām pieteikumu Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde izsludinātajiem projektiem, kur viņi arī katru gadu atvēl zinām summiņas šādu pieminekuļa konservācijai, saglābšanai. Tā kā pēc ikšai objektā ir sienas glezojums, kas ir pieminekuļa statusā, tad mēs saņēmām no mantojuma pārvaldes 20 000 eiro. Pirmais stāsts ir par to, lai tas, kas ir glābjams, vēl saglābt no tām vērtībām, kas ir, un paralēli pašvaldību no savu budžetu arī daudz nemaz, bet nu 15 000 pavasarī atvēlēja un šogad veicam tos pašus neatliekamākos darbiņus, lai nostiprināt dropošos ķieģeļus un mazliet sakārtot arī ūdens noteces, lai kaut kādā veidā iekonservēt šo ēklē. Lai tad, kad būs lielāka rocība un lielāks naudas, tad ķerties klāt un tiešām pēc pilnas programmas rekonstruēt šo ēklu. To, kad izdosies Valmiermuižas pils torni atjaunot pilnībā, vēl nevar prognozēt. Taču Burtnieku novadā uzskata, ka jāiet soli pa solim, lai to īstenotu.